Jā, mēs dibinājām 13 dibinātāji. Es būtu ļoti neapmierināts ar tevi, ja es būtu tavs partneris. Es tavs partneris tur Jā, bet es jau tur arī nestrādāju. Es biju vienkārši akcionārs, biju iemaksājis naudu un saņēmu dividendus. Tā tas kapitālisms strādā. Bet savukārt 2016. gadā tad mēs uztaisījām menedžmenta buyoutu un arī viens, menedžeris iepirkās, un tagad mēs esam 4. Un tagad gan es nāku uz darbu katru dienu. Ir vēl kāds tāds, kas arī vairs tur nedarbojas aktīvi, bet ir vienkārši akcionārs. Nē, nav tādā. Visi tad aktīvi padarbojas. Jā, mēs veicām šo izpirkumu, un tad jau tas viss safokusējās un sakoncentrējās. Un tur jau arī, arī, ja tev tur pieder kaut kādi 6%, tu tur krēkli neplēsīs. Jā. Arī fakts. Jā, bet vai liekas, kāpēc ir daudz bijāt? Jums jau pašā sākumā tāds vajadzība bija tik daudz cilvēkiem, vai kāpēc? Tas bija 92. gads, likās tur tā vienlīdzība un brālība vēl nebija pazudusi gluži, un likās, ka tas bija tāds mūsu profesoru. Es jau tad biju students. Man uzaicināja kā studentu piedalīties, kā līdzdalībnieku. Mums tur bija kādi 4 studenti un kādi 4 profesori, un pārējie arī bija faktiski fizikas, matemātikas fakultātes darbinieki. Jums tajā biznesā ir bijis situācija, ka jums liekas, brāns, varbūt viņš jāvar ciet, viņš vienkārši ir situācija tāda. Ir bijuši tādi challenging laiki? Nē, tāda nekad nav bijuši. Vienmēr ir kaut kāda situācija, ka kāds atnāk un saka, vai jūs var nopirkt. Okay. Vai ne? Un tad ir jautājums, vai mēs gribam pārdot. Bet tādu lēmumu mēs līdz šim neesam pieņēmuši. Tas, ko mēs darām, tas princips ir stay fit and sexy. Ja? Proti, tev jābūt tik foršam, lai tu varētu pārdot uzņēmumu katru rītdien. Un no vienas puses tas tomēr liek motivēt tevi. Ja?